iedzīvotāji. Šoreiz gribu parunāt par dabas aizsardzību. Un, teiksim, tas ir kontekstā ar Baltasaru, Langstiņa ezeru, Rīgas mežiem, Partijas Savienības valsts mežiem un tā tālāk. Sāksim, teiksim, pirmais, kas mūs interesē, visus var ir mūsu meži, kas mūs apkārt. Visiem iedzīvotājiem mūs interesē. Visiem ciemiem, kas dzīvo, jo viņi parasti dzīvo meža malā. Un mežā iet staigāt ar saviem suņiem, bērniem un vispārējā. Un tas, teiksim, viņus interesē. Jūs bieži varbūt redzējāt pāris gadus atpakaļ ļoti daudz cītu pie mums. Pašlaik tā situācija ir sekojoša, kā mēs esam apstrādinājuši. Ir teritorijas plānojumi tādu, ka pie mums cirs, kā jau cirs nevar. Pie mums var cirs tā saucamās izlases cirts. Ja. Bet izlases cirts, teiksim, šī gadījumā tieks ir speciālisti vairāk un mazāk saprot, ka pie mums arī lai cirs nevar, jo mums tā saucamā biezība prieža mežā ir 0,4. Tas nozīmē, ka vairāk var, bet nākamais, ko var cirst, ir kājācīt tikai. Pašlaik šīs kājācītas, tātad pēc mūsu teritorijas plānojumi ir aizliegtas. Tātad šie meži pie mums Garkalnes novadā dalās trijās grupās. Viena grupa ir tie saucamie akcijas sabiedrības meži, jā. Tas Latvijas valsts meži akcijas sabiedrība, tas ir kaut tur pie Langažiem, jā. Otra grupa ir Rīgas meži, jā, un trešā grupa ir privātie meži, jā. Nu, redziet, teiksim, tā kā privātās mešsaimniecības vai meža gabalīna mums ir ļoti maziņas, ja tur atsevišķās vietās, tāpēc, ka viņi tiek aizmanto pamatā pūvniecībā, šī ciršana tiek atļauta. Un tad šis mešs tiek transformēts priekšā pūs. Varbūt, teiksim, atsevišķās vietās, tas arī redzams, ka tāds notiek. Bet par to jūs neuztraucaties, jo, diemžēl, man ir jāsaka, ka bieži vien kaimiņi redzot, ka, teiksim, kaimiņš savā gabalā nocērt tur kaut kādus kokus, ja, tad uzreiz liekas, ka, nu, tā ir katastrofa, bet jūs saprotiet, ka jūs gabalā arī kādreiz auga koki, ja, un, teiksim, nu, vajag saprast arī, teiksim, savu kaimiņu, kurš kaut ko grib uzcelt, ja, un tā skaitās teritorijas labiekārtošana, vai kā, nu, kurš kaimiņš uzskata ar savu saskatoto projektu, kā tas viņam būs, ja, un, lūk, un nevajag, teiksim, nu, vai pastīties iecietīgi pret to, jo faktiski šobrīd, teiksim, tie lielākie meža apsaimniekotāji, kas mums ir, tie, nu, tie, diemžēl, samierinās ar to, ka, nu, viņiem šis kājācītas ir aizmiegts, un meša mums, paldies Dievam, ir pieteikami daudz apkārt. Nākamais, kas, teiksim, mums ir tādā projektā, nu, ko jūs varēsiet arī redzēt schēmā, kuras parādīs droši vien to līdzās, tas ir Baldzer pludmals. Un, nu, teiksim, kamēr iepriekšējā reizi es te runāju par to, ka Baldzerā varētu uzskalot šīs lielās pludmales. Ir viens interesants vietējo iedzīvotāju projekts, ja, par tām saucamajām pārvietojamām pludmulēm, kuras, teiksim, vasarā ielaiž iekšā un ziemā izvelk ārā, tādas kā dēļ grīdas. Tas, teiksim, šī gadījumā, kamēr, nu, šis lielais projekts teorētiski vēl tikai to, vai varbūt arī netaps, ja, teiksim, vai taps, ja, tad tas malā projekta ietvaros, ja, nu, teiksim, šīs pludmales, tā kā tāds laips ieiet ūdenī, ja, kur cilvēki normāli var ieiet, nu, nebriedot tur par dūņām, par dubļiem. Lielam Baltezeram kā publiskam ezeram ir izveidotas vairākas piekļuves vietas, kas ir Garkalnes dobenes īpašums. Ar šo dzelteno krāsu mēs redzam divas lielas vietas Baltezerā. Tās ir vairāk 100 metri garas. Mēs redzam šeit Rietkalnē, mēs redzam Bukultos. Divas vietas šeit maziņā. Šai piekļuvei ezeram ir negatīvā puse, kad ieejot ūdenī, ezers ir ļoti dūņēts. Ja mēs paskatāmies ezera schematisku griezumu, tad pie paša ezera daži metri ir ūdens, pēc tam sākas dūnes. Lai tad, kad mēs ieejam ūdenī, tad tie kas nu, ezera izmanto peldēšanai, ir lielie peldētāji tie papeld tālāk un izpeld un atgriežas, bet bērni, kas izmanto to ūdeni dažu metru, jeb dažu desmit metru attālumā, viņiem tā rotaļātušanās iznāk par šo dūņu vannu. Lai no tā izbēgtu, mēs esam sagatavojuši priekšlikumu par to, ka varētu izvietot peldošas peldētājs. Nav liels, viņš ir apmēram kāds 6x6 metri, bet bērni rokenām būs pietiekoši. Šis ir tā kā peldošs kuļas, kad nav
saistībā ar paša ezera piesaistu zemē, mēs esam pietavojuši pie sava īpašuma. Es šādu priekšlikumu domes deputāti atbalstīja uzskatumu, kas pašreiz ir viss tāds optimālākais risinājums, jo mēs vissaudzīgāk attiecamies pret dabu. Mēs pašreiz nerisinām tās problēmas, vai tās dūņas vajag saglabāt, vai vajag smelt ārā. Mēs saudzējam ezeru arī to, ka tas paņēmiens, kad mēs varētu šeit uzbērt smilšu slāni, tad ir kā nu, ezeru aizbērot. Arī tāds paņēmiens ir. Arī to mēs nedarām. Šo laiku tos ir ielaiž, un tad izņem ārā. Tāds eksperiments varētu tapt. Attiecībā par Lanksiņa ezeru, nu, jo mēs visi lieliski zinām, ka Lanksiņa ezerā ir smilšēnas purnos, un Lanksiņa ezers ir pašlaik šobrīd lieliski attīrījies no savu zilājumus, ja, teiksim, tikai tāpēc, ka viņš netiek vairs intensīvi izmantots, un vairāk vai mazāk iedzīvotāji, kas dzīvo apkārt Lanksiņa ezeram, arī ir tikuši dorā ar savām vēlmēm, viens otrs īpaši no jaunajiem iedzīvotājiem plūdināt kanalizāciju ezerā, ja, nu, Es ceru, ka tas vairs nenotiek, un vispār faktiski šobrīd šie fakti konstatēti tādi nav. Līdz ar to, teiksim, Lanksiņa ezers atlīvās no šī nitrātiem, kas, teiksim, veicina zilainas veidošanos, un visi iedzīvotāji, kas jau tur dzīvo, un viņi to lieliski saprot. Protams, Lanksiņa ezeram ir problēmas attiecībā vienā otrā vietā ar šiem žogiem. Nu, vēlreiz uzsveru, kad šie žogi vai tādi nelikumīgi tilti, viens, kas tur ir uzbūvēts Lanksiņa ezerā, nu, diemžēl pēc likumdošanas nāksies novāk. Un, ja nu mēs būsim spiesti to darīt par saviem līdzekļiem, tad tas būs ļoti slikti, varbūt vienam otram iedzīvotājiem. 10 metru platu platumā ir šī aizsardzības, kur brīvi jāpārvietojās cilvēkiem. Nu, tā viņi pašlaik ir pieņemti. Un tāda viņa bija arī, teiksim, Ulmenlaika Latvijā, nu, teiksim, kā mēs to saucam, neatkarīgā Latvijā pirms šīs Latvijas. Ja. Un redziet, teiksim, vecajos Lanksiņos tur brīvi var apvietot un staigāt apkārt ezerā bez kādām problēmām. Nu, pašlaik jaunajos. Diemžēl to atsevišķās vietās nevar, bet, nu, ja mēs būsim spiest iejaukties, un tas jau gan būs ilgstošs process, tad, nu, Lanksiņa ezerā piedodiet iedzīvotāji, bet labāk varbūt paši novāciet, jo tas būs daudz lētāk un labāk jums, nekā, ja to izdarīs mūsu organizācijas, un tad piestāvēsimies uz rēķinu, ko piedzīsim piespiedu kārtā, un tas var gadīties, ka bankrotē visu mājasaimniecību, jo šie rēķini parasti ir ļoti lieli. Ja mēs tur izmantojam smago tehniku, projektēšanu, tur tiek veikt un tā tālāk. Nu, vēl mums ir vesela kaudz, teiksim, dažādu upļu lielajā, kas saistībā, teiksim, lielā upļa ir jugla, lielā jugla, mazā jugla, kur principā šie noteikumi arī ir. Nu, mēs šovasar izbraucām par lielo jugla lāju, ja konstatējam tādu lietu, ka, nu, teiksim, šīs tie saucamās aizsardzības ir apgūvēts, ar ko tikai neienāk prātā. Tas skats tur ir unikāls. Labi, šovasar mēs tikai to faktu konstatējam. Bet, nu, lai iedzīvotāji padomā par to, ka vienā brīdī var pienākt situācija, kad viss tas mums būs jājauts nostur. Ja mums tad būs jājauts nostur, saprotiet, ka tas būs ļoti dārgi. Pagaidām šī likumdošana ir tāda valsts, un neko mēs tur nevaram darīt. Nu, lai jums labi veicās. Mūsu, teiksim, zaļajā zonā, mūsu ezeriem, Un dzīvojot laimīgi.